Liepājas lidosta auga un attīstās ar vien straujāk jau no 6. aprīļa lidojums starp Rīgu un Liepāju tiks nodrošināti 6 reizes nedēļā. Nacionālā aviokompānija Air Baltic pērn pavasarī palielināja iekšzemes lidojumu skaitu starp Rīgu un Liepāju no 3 līdz 5 reizēm nedēļā. Kā liecina SIA avijā sabiedrība Liepāja apkopotie jaunākie dati par pagājušā gada darbību, pērn Liepājā lidosta apkalpoti gandrīz 14 000 pasažieru, kas ir aptuveni 50% vairāk nekā gadu iepriekš. Mums ir prieks, ka palielinot biežumu nedēļā, ja, tad šie pasažieri ir nevis tā kā izklīst starp šiem daudziem reisiem, bet nāk klāt. Ja. Tad piepildās lidmašīnas un palielinās arī piepildījums procentuālā izteiksmē katrā lidmašīnā, ja, jo tas savienojuma iespēja palielinās. Ja. Tad nu, trīs reizes nedēļā lidojot ir grūtāk saplānot aizlidošanu un atlidošanu atpakaļ. Ja. Piec reizes ir vēl labāk, ja, un ja mēs jau pasamies, šogad, ja, būs 6 reizes nedēļā, ja, tas tad vēl labāk efekti dos. 19. Gada sezona, ja, šis ātrais savienojums ar 5 reizēm nedēļā mums izveidojās uz 27 galamērķiem. Tad Liepājas savienot ļoti forši fēni ar 27 galamērķiem. Šogad mēs saskaidām 35 ir. Tā kā 8 jauni galamērķi, ko mēs varam savienot, ja, un kāpēc tas ir, viens ir tāpēc, ka tas 6. Reizes arī nāk klāt, ja. Bet nu, vēl lielāku lomu noteikti spēlē Air Baltic, ka palielina savu gaisa kuģu floti ja, un piedāvā vienkārši vairāk galamērķis. Kā akcentē Agris Sprūdi, ir jūtams, ka savukārt Liepāja kā galamērķi arvien biežāk izvēlas arī tūristi. Agrāk, ja, kad šie lidojumi nebija, ja, tad nu, mēs arī no marketinga viedokļa strādājām vairāk tuvākajos tirgos, ja, Lietuva, Rīga, ja, nu, Tā, kur mēs varam aizbraukt lielākoties ar zemes transportu. Ja. Šobrīd jau vairākus gadus arī Liepājas turismas un marketinga strādā pie tādiem klientiem, kas var lidot lidmašīnu. Ja. Un tas efekts, ņemot vērā, ka rietumu valsts iedzīvotāji mēdz savus atvaļinājumus plānot, ja, tur 2 gadu un vairāk uz priekšu, varbūt ne, mums tik nerakstrīgi, bet tā tas ir. Ja. Tad tas efekts nu, rodās pēc kaut kāda laika. 2019. Gadā Liepājas lidosta apkalpot 428 regulāro reisu lidojumu. Savukārt kopējais neregulāro lidojumu skaits Liepājas lidostā pērn audzis līdz 3124 lidojumiem. Tās galvenokārt skaidrojums ar Air Baltic treninga pilota akadēmijas aktivitātēm, jo lidosta teritorijā notiek aktīvi jauno pilota sagatavošana un mācību lidojumi. Tāpat tas saistāms arī ar degvielas uzpildes iespēju pieejamību lidostā. Liels nopelns ir tajā, kad pagājušā gada, nu, tā kā tomēr sezonas noslēgumā, bet izdevās sakārtot un ieviest, nu, veikt nepieciešamās investīcijas un dokumentālās puses un procedūras, lai augsts kvalitātes pakalpojums spētu nodrošināt attiecībā uz degvielas uzpildu. Ja? Jo klasiski ar degvielas uzpildu nodarbojās ja, privāta firmas, ja? Nu, mums lidlauks, kurš ir tik jauns vēl, ja, šis pakalpojums ir jāievieš bija pašiem, Un tas dod to iespēju, ka jebkurš čarters tagad var atlidot, uzpildīties un aizlidot. Nav svarīgi, no kurienes viņš lido, vai pāri okeānam, ja, vai arī tuvāk. Tāpat pašreiz lidostā noslēgumam tuvojas angāra celtniecība, kurā tiks nodrošināta lidmašīnu apkopa. Līdz ar to lidostas teritorijā pieejamo pakalpojumu klāsts turpina attīstīties.